Hello, Cap. Lēnām asaras liels, smaidi caur skumjā bezgalīgā, caur bailē neprātīgā, rīt sāpes norietes kā mēnes, ja tu kā gaisma piepildīta, prieks noslēp skumju pēdas, kaut asaras, caur tavām debesīm plūst, pieskaries vienmēr savam laikam, un ilgojies kā uguns, tu dāvā smaidu dzīvei, dzied mana sirds. Ka tu un pārējie mākslinieki ir piekrituši būt šeit, kopā ar mums, TV3. Nu, man prieks te būt, man prieks kaut kā palīdzēt, jebkurā veidā, kā varu, tā gribas palīdzēt. Es zinu, ka tu arī apmeklēji šādu centrus, kā tu tur jūties? Jocīgi, jo es tur jūtos kā mājās, es tur jūtos kā savējais, jo tiem cilvēciņiem, vienalga maziem vai lieliem, viņiem neko, nu, neko nevajag, bet jāsaprot tas pareizi. Viena bērnam direktori ļoti pareizi noformulēja, ka šie cilvēki skatās uz dzīvi no nulles skatu punkta. Un tie esam mēs, kuriem ir šīs īpašās vajadzības, ka mums vajag kafiju, mums vajag kredīt, jā, mums vajag mašīnu un tā tālāk. Bet viņiem, viņi tver dzīvē to, kā ir. Un viņi tver šo smaidu, viņi tver šīs sajūtas, kas īstenībā ir pats svarīgākais. Liels paldies tev! Paldies tev! Un es turpināju.